Esiet sveicināti dienā, kad pamodāmies jau kā oficiālā svētku dienā. Lai ko arī domātu par šodien kā brīvdienu, skaidrs ir tas, ka svinību diena tā noteikti ir. Arī tiem, kuri strādāja un strādā, kuri kārtoja eksāmenus un kuri palīdzēja tiem, kam šodien bija vajadzīga ārstu vai glābēja palīdzība. Un svin arī tie līdzjutēji tūkstoši, kas šodien plūda uz Brīvības laukumu Rīgā. Lielā hokeja svētki turpinās un par tiem skaļu un sarkanu paldies. Šodien sacījām mūsu izlases hokejistiem, kuri bronze jeb mazais zelts šajās dienās mums daudziem devis tik svarīgo kopā būšanas sajūtu komanda saliedētāji. Kā mūsu varoņi tika sagaidīt mājās, par to un arī vēl citām dienas aktualitātēm turpmāk dienas ziņās. Un jāsaka, par tādu ierašanos mājās noteikti daudzas sporta komandas var tikai sapņot. Zemā lidojumā pāri galvaspilsētas centram. Lidmašīna sarkanbaltsarkanās krāsās ar mūsu hokeja zelta puišiem un viņu izcīnītajām bronzas medaļām vispirms apmeta loku Rīgai, tad nolaidās Rīgas lidostā. Un piedāvājam ieskatīties mirkļos, ko televīzijas tiešraidē dienas vidū varēja redzēt, sagaidot mūsu hokeja čempionātu varoņus. Lok, lidmašīna! Visi pamāj! Lidmašīnai zemais lidojums virs Rīgas centrā. Latvijas karoga krāsās lidmašīna tur sēž iekšā. Latvijas hokeja izlasē! Lidmašīnīte tiks noskalota, kas zina, vai tas ir ūdens vai šampanietis. Šampanietis jau būtu pārāk dārgi noteikti, bet nu, mūsu puiši ir pelnījuši. Šampanietis, protams, šampanietis, es domāju, hokejistiem nav mīļākais dzēriens. To mēs redzējām ģērbtuvē, tas bija nopelnīts Latvijas alus. Un šeit mēs redzam Latvijas hokeja izlasi ierodoties mājās. Latvijas!